Mūsu šī gada lielais 3 nedēļu Eiropas ceļojums sākās Latvijā, kur Liepājā uzbraucām uz prāmja Stena Line un devāmies uz Vāciju. Tad 2 dienas aktīvi filmējām vienu no pasaules lielākajām ceļojuma izstādēm ITB Berlīn. Šo sēriju varat redzēt mūsu YouTube kanālā Ceļot bez robežām, bet pēc izstādes dodamies Šveices virzienā, pa ceļam apskatot vēl lidmašīnu un auto muzeju. Sanāca tā, ka jau otro reizi uz Vāciju mēs dodamies ar Stena Line prāmi no Liepājas uz Vāciju. Un, manuprāt, tas ir tāda lieliska iespēja pirms lielā brauciena, pirms garajām 3 nedēļām tā kārtīgi atpūsties, jo uz šī prāmi pa lielam ir tā, mēs guļam, ēdam. Rodis tur atrada kādus draugus, izdauzījās. Ar Artūru šajā reizē kaut ko pastaigāja pa kuģi, padauzījās. Kā tev vispār patīk ar Stena Line braukt? Ar Stena Line man ļoti patīk, tu gribētos arī citu reizi tur braukt, bet tur kārtīgi var atpūsties. Mēs ar Artūru spēlējam tur Xboxu. Man ļoti patīk, kā tādā mazā vietiņā var ļoti labi atpūsties, ļoti labi pagulēt. Mazā vietiņā tas ir domāta kaīta, mazā kaīta, bet īstenībā viņa nemazām nav tik maziņa. Priekš mums 4, 2 pieaugušie, 2 bērni, pilnīgi pietiekami. Pusdienas, vakariņas, brokastis ir diezgan liels piedāvājums, tur var kārtīgi paēst. Tiem, kam patīk padzert alu, tur ir arī bārs, var padzert alu, tā kā īstenībā tiešām lielisks veids, lai nevajadzētu braukt cauri Polijai. Protams, Polijai arī sataisīti tagad ir ceļi un autobāņi, un tur viss ir kārtībā. Bet, lai nevajadzētu šīs visas 12, varbūt nedaudz pat vairāk stundas braukt, tad braucam ar Stena Line. Varbūt tas nav tik ātri, tas ir gandrīz vesela diennakts, bet toties mēs esam kārtīgi izgulējušies, atpūtušies, pēduši un varam doties tālāk jau ceļā. Un kā šajā reizē mums sanāca, tālāk jau devāmies uz Berlīni, uz ITB Berlīni, uz lielo ceļojumu izstādi, kas ir viena no lielākajām pasaulē. Šodien mēs pametam Berlīni un dodamies pāri visai Vācijai uz Šveici. Nezinām, vai tiksim šodien līdz Šveicei. Varbūt netālu no Šveices, kaut kur paliksim pa nakti, bet pēc tam 2 dienas padzīvosim vēl pa Šveici. Un tad jau pirmdien, tas ir pēc 3 dienām, mums ir jābūt Francijā, ciematā Avoriās, kur mēs slēposim, snovosim un atpūtīsimies kalnos. Un redzēsim, protams, burvīgus kalnu skatus. Mūsu foršais Nissaniņš. Šāds ir mūsu Nissaniņš. Un skatieties, ka tas skaista mums ir uzlīme uz mašīnas. Itālijā, Francijā, Avorijas un Valdisolē. Bet, jā, šodien mums ir jānobrauc kādi kilometri 800, stundu ziņā ir 10-11 stundas. Brauksim, baudīsim Vāciju, baudīsim silto laiku. Šodien ir īsts pavasars, ārā var staigāt prekliņā, maiciņā un galīgi nav augsts. Kamēr mājās Latvijā vēl ir augsts, tas priecē, ka šeit varam mēs jau pabaudīt saulīt un varam pabaudīt foršu laiciņu. Pa ceļam ieraudzījām Šīnšeimas tehnikas muzeju. Šeit var redzēt arī vecās franču Concorde lidmašīnas un daudzas citas lidmašīnas. Tūlīt iesim iekšā. Iesim, pastīsimies dažādas mašīnas, zemūdeni, helikopteri, lidmašīnas, kas tik te nav. Forši arī? Artur, tev patīk? Nē, man beigas nepatīk, gandrīz iesprūda. Gandrīz piečurēja bikses? Nē, es vienkārši gandrīz iesprūda. O, Artur! Škība, jā. Esam nobraukuši jau 4 stundas un sagribējās uzēst pusdienas. Atradām tādu foršu skaistu apstāšanās vietu, kur varētu saulītē pasildīties un uzēst pusdienas. Un tad mēs esam apstājušies, uzēdīsim maizītes, ko mēs nesen nopirkām Lidl veikalā. Bet pie reizes varam parādīt, kā izskatās mūsu automašīnas bagāžas nodalījums. Skatieties,
Nu, vairāk neko mēs ielikt tiešām tur neko nevaram. Un kur ir mūsēja jau ēda. Nu, kas garšīgs jums te ir? Viss. Viss ir garšīgs? Ūdens. Vakar nopirkām vienu fantu. Tāda nebija dzerta, nebija mēģināta. Tā ir mango dragon fruit. Īstenībā izrādās baigi garšīgais dzēriens. Bet nu labi, ēsti. Baigi ēsti. Gribās labu apetīti jums, labu apetīti mums. Mēs ātri uzēdam un dodamies jau tālāk. Daudzus video kadrus, kā arī bildes priekš sociālajiem tīkliem, mēs filmējam un bildējam ar jauno telefonu Honor Magic 7 Pro. Un gan video, gan bilžu kvalitāte mūs patīkami pārsteidz. Tagad jau esam Šveicē, izbraucām tikko Bāzeles pilsētai. Un tagad dodamies viena ļoti skaista ciemata virzienā. Un tas ciemats saucās Cermats. Uz turien ir jāceļās atkal augšā ar vilcieniņu, tāpatām kā to mēs darījām, kad mēs bijām Lauterbrunenā. Lauterbrunenā mēs cēlāmies uz savu viesnīcu uz Wengen pilsētiņu, uz ciematu. Tāpat arī šeit uz Cermatu ir jāceļās ar vilcieniņu. Pēc tam augstāk iet vēl vilcieniņu, lai redzētu vēl tuvāk Matterhorna kalnu. Bet nu kā mums būs gan ar laikiem, gan visu pārējo, un te jau vienmēr var gaidīt pārsteigumu, kad biļešu cenas tiešām ir ļoti dārgas. Tā kā skatīsimies, cik daudz mēs šodien redzēsim. Protams, ka gribam redzēt ļoti daudz, bet nu pats galvenais jāredzēt. Kaut vai pa gabalu, bet redzēt Matterhorna kalnu. Rodī, mācamies? Mācamies? Jā. Ko tu dari? Lasi grāmatu? Jā. Arturs arī lasa grāmatu? Tikko 2 Mūsu jaunieši šodien ir sestdiena, bet lasa grāmatu, lai varētu pēc 2 dienām slēpot. Mums ir uzstādīts ultimāts, vai nu tagad lasa un pēc 2 dienām mēs slēpojam kopā, vai nu mēs Jāni slēpojam un viņi paliek viesnīcā lasīt grāmatas. Tā kā jā, te nav vienkārši kāds izspriedz brauciens. Šeit bērni jaunieši mācās, kārtīgi mācās. Braucām, kaifojām pa skaistajiem kalnu celiņiem, par skaistajiem kalniem. Pēkšņi ir kas? Ir jāmaksā 31 Šveices franks. Prasām, par ko mums jāmaksā, izrādās. Ir jābrauc virsū ir uz vilcieniņa. Un tālāk jau brauksim. Vismaz pagaidām tā saprotam, ka tālāk brauksim ar vilcienu. Paši esam braukuši ar vilcieniņu, mašīnu atstājam pārkingā, bet kad mašīnu liek virsū uz vilcieniņa, tāds vēl nav piedzīvots. Braucām, tepatām jau palika daži kilometri līdz Cermatam un ieraudzījām šādas aitas tirgote. Tādas es vēl neesmu redzējis. Tādu varētu aizvest mājā, lai manām aitām ir lielais pārsteigums. Tā kā izmazgāta liekas. Viņas jau liek veļas mašīnā pirms tam. Ar kerheru viņas izmazgā. Vietējās Šveices aitas un auni redzēti. Varam doties tālāk. Mūs gaida Cermāts. 2 kazulēni ar aizskrēja. Jā, 2 kazulēni. Esam uzbraukuši uz ciemetiņu Cermatu. Pa 4 samaksājām 51 franku. Jābrauc bija apmēram, varbūt 10 minūtes ar visu to, ka pa ceļam vēl stāvējām. Kur tālāk jāiet, lai mēs redzētu Matterhornu, nezinām. Bet iesim pa galveno ieliņu un skatīsimies, pa kuru šķirbu mēs varēsim ieraudzīt šo kalnu. Jo īstenībā tas mūsu galvenais uzdevums ir redzēt šo kalnu, pastīties nedaudz šo pilsētiņu, nedaudz iepazīt, jo, lai, protams, vairāk viņu iepazīt, te ir jāpaliek uz vairākām naktīm, tā kā to mēs darīsim Avorijās ciematiņā jau pēc 2 dienām.
Nu, kurš grib nopirkt slēpītes? Par 1179. Tas vēl ir nocenots. Lai arī pats kalns Matterhorns, kura bilde ir uz Toblerone šokolādes, ir noslēpies mākonī, mēs to tomēr esam redzējuši, misija ir izpildīta un varam doties tālāk. Mūsu galvenais mērķis šajā reizē bija Cermatu ciemats, lai no turienes mēs varētu Matterhorna kalnu redzēt. Lai mēs redzētu tieši to kalnu, kas ir uz šokolādēm, ko mēs esam ļoti daudz reizes ēduši, ko mēs esam ļoti daudz reizes pirkuši, veduši, dāvinājuši. Un mēs beidzot redzējām šo Matterhorna kalnu paši savām acīm, mēs viņu uzfilmējām, nobildējām. Bija tāda neliela mākoņa saga priekšā, bet tas nekas kādā brīdī mēs tomēr viņu redzējām. Uzfilmējām, nobildējām, mēs esam tādu kā ķeksīti ievilkuši, ka mēs šo esam redzējuši, bet, protams, Cermats tas ir tas ciemats, kur arī ļoti daudz brauc slepotāji, ļoti brauc daudzi. Tie, kas snovo, tie, kas ziemā izklaidējās, tātad šajās ziemas izklaidēs. Iespējams, ka viens no nākamajiem mūsu mērķiem varētu būt tieši šis ciemats, lai mēs varētu slēpot, snovot un braukt tieši garām šim Matterhorna kalnam un priecāties nevis uz 5-10 minūtēm, bet varbūt tām pāris pat dienas. Tā kā nākamais mūsu mērķis Cermatā paslēpot. Jā, kalni ir skaisti, skati ir skaisti. Cermatu redzējām, Matterhofu redzējām, bet aizmirsām iebraukt veikalā, nopirkt kaut ko uzēst. Braucam tagad pie Artūra, sievas mācas uz dzīvokli un atcerējāmies, ka mums vajadzētu iebraukt kādā veikalā, nopirkt kaut ko uzēst. Iebraucam un saprotam, ka šodien sestdiena un visi veikali jau pēc 5 ir ciet un tagad esam izmaluši visu pilsētu. Un reāli nekur nav, nekas nav vaļā. Tagad mēģinām atrast vienu it kā pēc navigācijas Coop supermarketu, kur rāda, kas ir vaļā. Viņš ir nedaudz ārpus pilsētas. Nu, redzēsim, šī laikam ir mūsu pēdējā iespēja. Ļoti gribās tikt pie kāda veikala, tikt pie ēdienu, jo rītā ir svētdiena, tātad nozīmē svētdienā vispār ir viss ciet. Jēzus navigācija tomēr mums parādīja pareizi, un mēs esam atraduši vienu veikalu, kur mēs varēsim nopirkt tagad 2 dienām ēdienu. Savādāk būtu diezgan bēdīgi. Jā, tā kā atcerieties, ja jūs braucat uz Šveici, tad jums ir jānopērk jau 5 ēdiens vai 6 pa dienu jānopērk priekš sestdienas un svētdienas. Ar ko doties uz Eiropu, lai tas būtu ekonomiski, ērti un stilīgi? Protams, kā ar zilu Nissan Qashqai. Šis auto ir pietiekoši krāsains, lai izceltos starp citiem Eiropas pelēkajiem auto, un tas ir arī pietiekoši plašs, lai 3 nedēļas mēs justos ļoti komfortabli un ērti. Braucam pie Artūra sievas mammas uz mājiņu, bet priekšā ir šlagbaums, tālāk mēs netiekam. Mums ir jāskatās kāds cits ceļš, kā tur piebraukt, bet jau tāda kreisliņa metās, jau ir nedaudz patumš. Īstenībā tūlītām jau saule norietēs un mēs brauksim pa Šveices mazajiem ciematiem jau pa tums.
Šodienas diena mums bija gara. Pa nakti mēs bijām palikuši Francijā no rītā. Paēdām garšīgas brokastis, nopirkām franču krosānus un tālāk devāmies uz Šveici un devāmies mēs uz ciematiņu Cermet. Un tagad esam atbraukuši uz nelielu mazu ciematiņu, esam, protams, saguruši, bet šovakar vakarā vēl gribam parādīt, cik autentiskā mājā mēs dzīvosim 2 naktis. Mēs, kad nokļuvām šeit, protams, arī paldies Artūram un viņa sievai Kolinai un viņas mātei par to, ka viņa mums sarūpēja šo mājiņu. Īstenībā mēs atstāsim arī kontakts, arī kādreiz jūs gribēsiet izbaudīt, ko nozīmē padzīvot Šveices autentiskā ciematā un Šveices autentiskā mājiņā, tad mēs atstāsim kontaktus, jūs varēsiet arī šeit palikt. Iespējams, ka tik autentiskā un tik senā mājā mēs iespējams visā savu ceļojumu dzīves laikā dzīvosim pirmo reizi, tā kā ejam parādīsim. Nu, tā vecā māja, kur mēs bijām, tas bija kaut kas kolosāls. Tas vecais šķūnis vai kas tur kādreiz bijis ir atjaunots un sataisīts ar vecām slēpēm. Cik stāvi tajā mājai bija, atceries par? 3 stāvi tajā mājai bija. Nu, pa logu skats bija kolosāls vienkārši. Liels paldies mūsu draugiem, Artūram un viņa sievai Kolinai. Kolinas mammai pieder šī mājiņa, kur mēs varējām palikt vairākas naktis, izbaudīt, kāds tad ir pavisam tiešām tāds vietējais, autentiskas šveiciešu mājiņas, šveiciešu kalnu mājiņas, šveiciešu ciemati. Pirmo reizi tiešām palikām pa nakti. Mēs iepriekšējā reizē šādu ciematiņu redzējām, mēs izkāpām ārā, mēs bildējām, filmējām tās mājas, un tagad pagāja nepilns gads, un mēs paši palikām tādās mājiņās. Nu, tā bija tiešām. Kā mēs uz turieni braucām, tas jau bija piedzīvojums. Mēs braucām pa vienu ceļu, tur bija šlagbaums priekšā, un mēs tālāk netiekam. Mēs pēc tam atrodam citu ceļu, uzbraucam augšu un tiešām domājam, vai tiešām pa tik šauru ceļu mums ir jābrauc uz mūsu ciematu. Un izrādās tiešām tāds maziņš šaurs ceļš, iet tur lejā ir vēl viens ciemats, tur tālumā viņu var redzēt. Un tad, kad mēs nokļuvām jau pareizajā vietā un kad mēs atradām to mājiņu, tad mēs sapratām, ka mēs esam īstajā, pareizajā, atkal vēl vienā pasaku ciematā atbraukuši. Bet skatītāji, ja arī jums interesē palikt šajā ciematā, palikt šajā mājiņā, viņu var izīrēt Airbnb. Ja kādam interesē, protams, ierakstiet Facebookā Ivars Cīrulis. Es jums noteikti atbildēšu, iedošu kontaktus, un arī jūs varēsiet izbaudīt šo autentisko Šveices mājiņu, autentisko Šveices ciematiņu un šos burvīgos kalnu skatus, kādi pavarās. Tas ir vienkārši fantastiski. Kas tev visvairāk ir palicis atmiņā no Šveices? Es domāju, visvairāk palicis atmiņā ir, kā mēs palikām tajās autentiskās mājās, kur man tur ļoti silts, ļoti ērti bija. Es vēl mierīgi varētu tur mēnesi vai pat 2 varētu tur nodzīvot. Labrīt no rītā. Šodien esam pamodušies Šveices ciematiņā, vienā nelielā ciematiņā, ļoti autentiskā numuriņā. Un, kad iznākam tikko ārā, šis nav īsti balkons uz kalniem, vēlāk parādīsim, bet iznākam ārā un skats šāds. Šodien mums nekur tālu braukt ļoti negribas. Esam diezgan mēs nobraukājušies un gribam te patām uz vietas pabaudīt šos skaistos skatus. Šveices kalns, iespējams, ka mēs uziesim te patām kalnā, pakāpsim te patām pa nogāzēm, kas ir pie šī ciematiņa. Izstaigāsim šo ciematu, iepazīsim to, pastaigāsim augšā nedaudz, tad aiziesim. Tur šeit apakaļ uz mājām kaut ko paēdīsim un tad aizbrauksim tepat lejā līdz pilsētiņai. Jāatrod ir vismaz, ja ne kāds veikaliņš, jo svētdienās visu veikali ciet, tad vismaz kāds benzīntanks, kur mēs varam nopirkt kaut ko uzēst priekš vakara.
tās mājas. Visinteresantākais ir tas, ka ir taisīts tā kā uz pāļiem. Labi, šeit ir koki, bet daudz, kur ir tādi plakani akmeņi, ko viņi liek apakšā. Tās mājas jau, kas ir taisītas jau nedaudz vēlāk. Te jau var redzēt, protams, kad ir jau pamati, jau uz pamatiem ir māja būvēta. Bet, protams, tās pašas vecākās mājas, te var redzēt, kad ir apšūts, bet te var redzēt, ka tas akmens ir tātad starp tādu pāli, starp apakšu, starp pamatu, ir tāds akmens. Otrā pusē kalnā var redzēt slēpošanas kūrortu, slēpošanas trasu un visus pacēlājus. Bet tepatām arī tālāk nedaudz aiz mūsu te ciemata, kad 3 km arī tur ir viens slēpošanas kūrorts, bet mēs tagad pamēģināsim uzbraukt arī celiņš. Iet serpentīns, baigais augšā apstīties, cik tālu mēs tiksim pie šo serpentīnu augšā. Jo, kā pirmī teica, nekur tālu projām mēs braukt negribam. Esam diezgan kilometrus nobraukušies, gribās šodien tā kārtīgi atpūsties. Te tagad pat reiz gribās paņemt kādu piknika kreisliņu, apsēsties, novilkt pufaiku, nezinu, padzert, paņemt kafiju. Jā, šorīt kafiju nedzērām, paņemt kafiju, nezinu, kādu saldu maizīti un paēst, un vienkārši skatīties un baudīt tos skatus. Vienīgi, ja mēs esam atbraukuši tagad ar savu Nissaniņu, kuram ir tikai priekšu velkošā, nu tagad visur ir asfalts, īstenībā tagad var braukt mierīgi, skatīsimies, cik augstu mēs šeit uzbrauksim, bet ja ziemā šeit sasniegs sniegs, nu tad bez 4x4 mašīnas, protams, šeit neiztikt, tās ir vajadzīgi noteikti. Uzbraucām ar auto, cik augstu varējām, tālāk tik netiekam, bet no ar kājām mēs nedaudz paiesim. Lai redzētu, kādi šeit aizmugurē ir liela kalna un lai redzētu uz otru pusi lielos kalnus. Nu, vienīgais šeit ar kādu kvadrciklu vai kādu mazo džipiņu, to gan mēs te varētu pabraukt, ja tāda zemīte sākās jau. Laikam nesanāca nekur uziet augšā, bet, nu, trāpījām uz sniega. Sniegs ir pilnas kājas, pilni zābaki. Es vēl varēju mierīgi iet, es vēl gribēju daudz iet, bet... Tev jau labi, tu esi sniegam pa virsu, es krītu cauri visu laiku. Es kā lieku soli, kā līdz vēderam sniegam. Un tu tagad paskaties, kā tā māja tur un kā pie viņas piebrauc. Tur taču kāds dzīvo. No. Jā. Nu, viegli nebija, bet skati ir fantastiski. Otrā diena bija tāda, ka mēs gājām paši, izdomājām, ka vajadzētu uzkāpt kalnos. Puikas pusi to ceļu pēc tam uz pakaļas nošļūts lejā, bet, nu, kad, jā, pacēlāmies augšā, kā tev patika? Labi, bet es tā elsoju. Tur viss tā elsoja, kad elpas vispār nebija. Mēs jau paaugstu diezgan arī bijām, tāpēc, vai ne? Jā. Esam nedaudz atpūtušies, esam atvilkuši elpu un esam gatavi doties lejā. Te mājas ir pat tur kalnā augšā, skatieties. Kā viņi šeit tiek pie savām mājām. Iespējams, tās mājas viņiem ir tādas vasaras varianti, kad vasarā var tikt pa šo ceļu. Tad uzbrauc un šeit, protams, var pakaifot un atpūsties. Bet nu tagad ziemā šeit noteikti neviens nav brauc, tad tikai ir tā ceņa, kur ar kājām cilvēki ir gājuši. Izdomājām, kad neiesim apkārt, aiziesim pa taisno. Ejam pa Šveicas Alpu pļavām, tailojam kalnu kasas.
Īstenībā ļoti foršs, patīkams fizisks kāpiens kalnos, ko mēs nedomājam, ka mēs uzkāpsim īstenībā tik tālu, ka mēs uzkāpsim jau virs koku galotnēm, iziesim cauri visiem mežiem, mēs sasniegsim pašu augšu, un no kurienes pavarās vienkārši fantastiskākie skati uz kalniem. Tiešām tas bija tā vērts, ko mēs uzkāpām un redzējām, piedzīvojām. Tā kā jā, Šveice pārsteidz ik uz soļu, un tas ir kaut kas vienkārši tiešām wow. Kā Rodis kaut kur atceros vienā intervijā teica, tas tāds wow. Baigais wow ir. Ir pienācis svētku gaidīšanas laiks, un kopā ar mūsu lieldraugiem firmu Evelapus mēs vēlamies uzdāvināt jums 4 lieliskas dāvanas. Gudrā mājas kamera, 2 powerbanks, ko jūs varēsiet noteikti paņemt sev līdz kādā ceļojumā, uzlādēt kādu viedierīci un gudrie svari no firmas Garmin. Viss, kas jums ir jādara, ienākiet mājaslapā www.evelapus.lv, piereģistrējieties un jūsu e-pasts piedalīsies konkursā. Lai priecīgi jums svētki un lai veiksme konkursā. Vai esat gatavi savām spilgtākajām 2026. gada atmiņām? Testūra svētku akcija ilgs līdz 6. janvārim. Ceļojumi uz populārākiem ziemas un vasaras galamērķiem – Ēģipte, Turcija, Grieķija, Itālija, Tenerife un vēl 10 citu. Saulainas plūdmalas, premium viesnīca, šie visi piedzīvojumi par īpašu cenu. Rezervē tiešsaistē un saņem 5% papildu atlaidi. Testūra – drošākais ceļš uz perfektām brīvdienām. Vadošais turismo operators Latvijā, kas rūpējas par tavu atpūtu ik uz soļa. Druskinīki – veselības, atpūtas, aktīva dzīvesveida un izklaides galvaspilsēta visa gada garumā. Atklāj burvīgāko Lietuvas kurortu Druskinīkus. Tikai dažas stundas no Latvijas un tevi jau sagaida spā, minerālu ūdens procedūras un ūdens atrakciju parks visai ģimenei. Druskinīki – veselībai, atpūtai un jūsu ģimenes atmiņām. Iedvesmojies savām ceļojumam druskinīkai.lt. Druskinīki – vieta, kas ģimenes brīvdienas pārvērš īpašā piedzīvojumā. Bet jau nākamajā sērijā dosimies uz Francijas slēpošanas kurortu Avorijās 1800, kas pēc nostāstiem ir īsta ziemas pasaka. Šeit mēs beidzot baudīsim slēpošanas priekus. Burvīgos kalnu skatus izbaudīsim pašu pilsētiņu, ieturēsim vakariņas ledus restorānā un satiksim savus Latvijas-Francijas draugus, pateicoties kuriem mums sanāca izbaudīt Šveices kalnu mājiņas romantiku.